Riteņbraucēji uz ceļa gūst smagas traumas, bet autovadītāji avārijās vaino citu. Esiet sveicināti ceturtdienas vakarā un jūsu uzmanībai ir raidījums Dekontā. Labvakar! Karstākās dienas ziņas jums pastāstīs Kārlis Seržants un Inese Supe. Riteņbraucēji briesmās. Šomēnes avārijās cietuši jau 10, bet dzīvību zaudējis viens riteņbraucējs. Autovadītāji apgalvo, ka velosipēdisti paši izraisa negadījumus, bet divriteņu cienītāji velta skarbus vārdus šoferiem. Kurš tad vainojams velosipēdu un spēkrat avārijās? Kādas izredzes ir mazāk aizsargātajiem satiksmes dalībniekiem iegūt lielāku cieņu no autovadītājiem par to plašāk turpinājumā? Ārnis, kurš ar riteni brauc jau no 10 gadu vecuma, pēdējo divu nedēļu laikā ar velosipēdu jau divreiz ietvies negadījumā neuzmanīgu autovadītāju dēļ. Pēdējo reizi pagājušo nedēļu trešdien braucu pa Krāsotā ielu un busiņš it kā apstājās, paskatās, redz mani. Tad, kad es priekšā sāku braukt, nes viņam pat halbu. Paldies Dievam, nekas nenotika un zemē nenokrit. Un vēl tad bija aizpagājušo nedēļu uz brīvības ielas arī. Šoferītis pastās pa kreisi, ja pa labi neskatās. Galvenais, ka tas nav pie luksusforiem vienkārši, kur man galvenais ceļš, viņš neskatās, tikai pastās uz vienu pusi un brauc. Toreiz Ārnis pamatīgi saskādējis savu velospēdu. Tas salabots, taču sadursmes pēdas vēl redzams. Droši riteni braukt nav, jo man vidē dienā vismaz reizes trīs kāds izgriežas no ātrums. Mēģinu notriekt. Es jau esmu piešāvies, es varu sabremzēties, apstāties, bet parasti riteņbraucējs var arī to nepaspēt. Autovadītāji domas par velospēdistiem dalās. Viena apgalvo, ka arī paša riteņbraucēja nav bez vainas. Citi, ka vairumā gadījumu tomēr atbildība jāuzņemas autovadītājiem. Vadītāji pat pret vieglo mašīnu, pret smagajiem jau izturās tā, kā viņi būtu pirmā šķīris. Visiem jāsteidzās un te brauc vai ne. Ar cilvēkiem un ar to nereiķinās, ka bremzēšanas ceļi ir cita. Visādi viņi uzgadās. Arī braukā tas ļoti nepatīkams ar mašīnām pa vidu braukā stāvot, pat braucošām mašīnām pa vidu brauc. Ļoti jāuzmanās, lai kādu neaizķiet. Viņa paši lielai daļai ir vainīgi pie tā. Ārnis jau divkārt pēc negadījuma saucas policiju, taču abas reizes to gaidījis apmēram 4 stundas. Līdzīga pieredze bijusi arī citiem viņa paziņām. Daudz tāpēc par sīkiem negadījumiem nemaz policijai neziņojot. Populārākās traumas tas ir kājas, pret priekšējo bamperi tiek sasistas vai plecs. Pieņemsim, ja pret busiņu, tad plecs, ja pret vieglā mašīnu, tad kājas. Galva. Galva praktiski vēl nekad nav cietusi, nevienam no citiem arī. Parasti ir rokas vai kājas. Un ja salaušu kāju, tad tu vairs arī ten nevarēs pamīties kādu laiciņu. Mediķi atzīst, ka īstā velosezona tikai tagad sākas. Pagaidām šādu izsaukumu skaits nav liels. Visbiežāk velobraucēja negadījumos gūst dažādas lūzumas, taču gadās arī galvas traumas. Sevišķi statistiski bīstams traumas pacients ir zēms no 7 līdz 10 gadiem. Tāpēc būtu ļoti ieteicams uzraudzīt mazos riteņbraucējus. Traumas skaits pieaug sevišķi blīvas satiksmes rajonos un palielinoties satiksmes ātrumam. Šādās situācijās speciālisti iesaka uzmanīgi braukt pa trotuāru vai vismaz turēties pēc iespējas tuvāk braukt uz malai. Jāatceras, ka ne visi velospēdi ir vienlīdz piemēroti braukšanai pa ielu. Sevišķi tas attiecas uz sporta divriteņiem. Tāpat svarīgi atcerēties par ķiveri un citiem aizsarga elementiem, kā arī par atstarotājiem un gaismā braukšanai tumsā. Instar galvas dekantā. Jā, ja uz motociklistiem autovadītājs lūdzu skatīties divreiz, tad riteņbraucēji varētu aicināt to pašu darīt vismaz trīs reizes. Diemžēl liela daļa autovadītāji neuzskata riteņbraucējs par pilntiesīgiem satiksmes dalībniekiem un ar viņiem īpaši nereiķinās. Var tikai ar skaudību noraudzīties, kā dielu karaļi riteņbraucēji ir citās Eiropas valstīs, piemēram, Kopenhāgenā un Barcelonā, un var tikai pasapņot, ka tā reize varētu būt arī pie mums. Šodien vairāki desmit ugunsdzēsēji steidzās uz Pārdaugavu, kur